Sveiki! Mani sauc Mikus. Es kopā ar kolēģi Gati esmu devies ekspedīcijā pa Latvijas vēsturiskajiem novadiem, lai meklētu līdzīgo un atšķirīgo, lai saprastu, kas katrā novadā īpašs. Viesojoties Sēlijā, sapratām, ka robeža ar Latgali Sēļiem ir gana jūtīgs jautājums, kur sākas viens, bet beidzas otrs novads. Par to pat vietējie strīdas. Tāpēc sāksim savu Latgales sēriju ar ciemošanos teritoriāli vēl Sēlijā, bet ar sirdi Latgalē. Pirmais viesu nams, kas tika uzbūvēts šeit priekš viesiem atpūtniekiem, bijot namiņš, klajumu namiņš, kas ir centrā uzbūvēts. Un šeit bija dīķis kādreiz, kas tika veiksmīgi aizbērts, jo šeit bija tāds purva ūdens, purva rāva, visu laiku tur augstāk ir purvs, pa kuriem visu laiku notecē. Viktors un Ilze saimnieko klajumos. Klajumi atrodas Sēlijā. Tieši šeit sākam savu Latgales izpētes ekspedīciju. Tad kāpēc esam Sēlijā? Jo klajumi atrodas pašā Latgales pierobežā un ir lielisks piemērs tam, ka robežas var uzzīmēt uz papīra, ierakstīt likumos, bet ne cilvēku sirdīs. Zirgi ir klajumu galvenā vērtība. Tie ir gan ģimenes locekļi, gan biznesa partneri. Nu jā, nu lūk par zirgiem, jā. Jā, arī reiterapijā mēs darbojamies, mums ir arī reiterapijā speciāli sertificēti zirgi, jo kurš katrs zirgs nevar iet reiterapijā. Viņam novērtē gan viņa emocionālo stāvokli, gan soļa precizitāte ir ļoti svarīga. Jo, teiksim, pie mūsu attīstības tehnoloģijām vēl joprojām nav neviens japānis izdomājis tādu trenažīri, kas varētu aizstāt zirga kustību. Kā stāsta Viktors, gan ģimenes locekļi, gan zirgi ģimenē dzīvo līdz sava mūža galam un no saimniecības tiek izvadīti kapu kalniņā ar līdzīgu godu un pateicību. Ilzes un Viktora ģimene, nu, tas ir tāda faktiski kopiena, tā ir tāda sena vēsturiska tradīcija, ka vairākas šīs nu, ģimenes paudzes dzīvo kopā. Un gadu simtiem tā tas ir bijis. Nu, varbūt tagad tas varēs šķist, ka tas nav moderni un tā, bet agrāk tā bija. Jo nu, tāda pensijas sistēma jau nebija, ka parasti bērni, tā kā vecāki palika veci, viņus apkopa, viņiem rūpējās, savukārt vecāki pieskatīja mazbērnus, tāpēc, ka bērndārs nebija. Un šis modelis gadsimtiem ir bijis. Un tagad modernajā pasaulē viņš vairs nav tik pazīstams, bet man ir tāda hipotēze, ka mēs vairāk vai mazāk sāksim pie tā atgriezties, jo nu, valsts nevar nodrošināt pilnīgi visas lietas, ja? Valsts nevar pa visiem parūpēties. Un ja mēs tomēr gribam vairāk bērnus, tad tomēr nu, šis ģimenes faktors tomēr ir daudz svarīgāks. Un tu vari maksāt kādam pabalstus, bet no tā bērnu skaits lielāks nebūs. Tā kā šīs ģimenes, nu, šīs bija tas veids, kurā cilvēki mācījās sadzīvot, dažādas vecuma cilvēki, bērni mācījās cienīt arī vecākus cilvēkus, nu, tā viņi joprojām dzīvo, un tas ir lielisks piemērs, ka to var joprojām izdarīt. Bet kā paši saimnieki raksturo, kur mēs atrodamies? Sēlijā vai Latgalē? Klajumos. Vistālākajā Latvijas dienvidaustrumu stūrī. Vēsturiski Sēlijā, administratīvi Latgalē. Nu, tu zini, personīgi priekš manis, ja tā, teiksim, tas dalījums nav tik svarīgs Sēlija vai Latgalē. Es noteikti esmu Latgalē, ja, un ja, ja kāds netic, tad es varu paciet arī latgaļiski, es esmu latgaļīci. Nu, ja mēs runājam par latgaliešu valodu vai par latviešu valodas paveidu, kā tas šobrīd ir noformulēts vēsturisko zemi likumā, tad nu, būs ir pilnīgi godīgi, ka viņi nav bijusi mīlēti, ne no vienas varas īsti, nu, ja mēs runājam pat jau par vairākiem simtiem gadu. To mēs varam runāt arī par mūsu Latvijas republiku, par 20-30 gadiem. Pirms tam tātad mēģinājām tātad padarīt latgaliešus par poļiem, padarīt viņus par krieviem. Ja? Līdz ar to nu, ir tomēr bijis kaut kas, nu, ar ko mums vajadzētu izskaidrot, ka neraugoties uz šo milzīgo spiedienu, tomēr viņi ir šo savu identitāti saglabājuši. Klajumi ir jau ar gandrīz 100 gadu vēsturi. Jā, šeit ir Ilzes vectēva mājas, kas ir saimniekojis šeit klajumos un izveidojis tos klajumus. Un mēs arī papildinām viņa iesākto darbu. Protams, pēc jau sava redzējuma, bet tik un tā pieturoties pie tām tradīcijām, ja, kad ir vajadzīgs, lai ir sakopta zeme, ir sakopti īpašumi, ja, un kam, lai neaug nātris pagalmā, ja, kā bija dziesmā ar pagaļi pa pakaļi, ja, lai daboja tis, kas sovatāva zemī vai ļaudzēja nazvaļis. Jā, un tāpēc, jā, klajumi nav tā, ka mēs esam šeit nejauši cilvēki. Mēs turpinām sen aizsāktu vēsturi,
Un, protams, arī ceram, ka mūsu pēcnācēji turpinās mūsu iesākto darbu. Mums ir svarīga tā sajūta, par savu zemi. Vai vienpus, vai otrpus Daugavai, tuvāk, tālāk, vienā Latvijā. Es esmu tāds īsti Latvijas robežsargs, un es personīgi arī vairāk domāju par Latviju nekā par maziem vai dažādiem reģioniem. No senčiem iedzimta šī mīlestība pret zemi, šī latviskā identitāte. Jā, Latvija it kā nav liela, bet nav arī maza. Un man ļoti patīkami, kad atbrauc viesi pie mums, ja no dažādiem nostūriem, un saka, nu, Latgalē dzīvo labākie cilvēki. Un man ir liels gods dzīvot Latgalē un būt labam cilvēkam. Šobrīd mums šķiet, ka no visiem vēsturiskiem novadiem, mēs saprotam, ka Latgale ir gan sens, ja, mēs to apzināmies, ja, un liela daļa pat no Vidzemes teritorijas apdzīvojuši Latgaļi, bet kas ir ļoti interesanti, ka šis nosaukums, novada nosaukums Latgale, ja, tas ir būtībā ļoti nesens, un viņš ir atjaunots no tādām, no šī 12. 13. Gadsimta šiem Latgaļu ciltīm, ja, kas toreiz bija kaut kādos rakstos, ja, savukārt šie latgaliešu atmodas pārstāvi, kas bija kaut kur uz 19. 20. Gadsimta mija, 1900. Gadu, viņi sāka šo novadu dēvēt par Latgalu. Un tā bija pilnīgi jauna lieta, ja, jo pirms tam viņa tika dēvēta savādāk, ja, teiksim, tā bija šī infantīja, ja, teiksim, kas bija pavisam savādāks, ja, teiksim, un vienu brīdi pat mēģināja poļu Vidzemi, ja, bet šis nosaukums ir jauns, salīdzinoši jauns, bet viņš ļoti ātri, kā mēs tagad jūtam, ja nevienam Latgalē neienāk prātā domāt, ka viņš nav no Latgales vai viņš nav latgaliets. Bet kādas tad ir tās pirmās atšķirības, kas nāk prātā Sēligai no Latgales? Arī, ko mēs tikko skatījāmies uz kartes, tad katrai viensētai ir savs vārds, savs nosaukums. Ja mums šeit ir Saulkrasti, Ķemeri, Ventiņi, Klajumi, Ganiņi, Puķīši un tā tālāk, tad Latgales pusē ir sāģis, ja, ir Vilmaņu sāģi, Glaudānu sāģi, ko arī tikko kartē redzējām. Manuprāt, arī to identitāti rada tās tradīcijas, kuras mēs piekopjam. Un mēs tā, latgaliskās laikam vairāk ir tradīcijas šeit šinī vietā, kuras mēs arī nekad neaizmirstam un cenšamies arī saviem bērniem ieaudzināt, ja, jo, manuprāt, valsts vispār sastāv no valūtas, valodas un tradīcijām, ja, ja pazaudē šīs trīs lietas, tad vienalga kāds karoks plīvo. Kas rada to īpašo identitāti? Es teiktu, latgaliets ir ļoti stiprs, izturīgs cilvēks. Dzīvojis ļoti nabadzīgos apstākļos, bet izdzīvojis. Mīl savu sētu, savu zemi, savus kaimiņus. Savus kaimiņus. Ir viesmīlīgs. Es vienmēr esmu teicis, un Ilze saka, jā, ka jādzīvo draudzīgi ir ļoti ar kaimiņiem ar kaimiņu. Jo jebkurā situācijā, ja, radi nevienmēr ir blakus, un kur mēs skrienam pēc palīdzības, protams, ka pie kaimiņa, ja, un manuprāt, at Latgalē tieši ir tas, kad kaimiņš ar kaimiņu ļoti labi satiek. Un, protams, ģimeniskās vērtības arī Latgalē ļoti, ļoti piediena, ja, un ēdiena kultūra, un tāpat ir šmakauka, ja, Latgalē. Tās ir tās lietas, ja, kas arī veido to visu Latgales tēlu, manuprāt. Vēl tikai daži foto par piemiņu un dodamies tālāk mūsu Latgales izpētes gaitās. Bet nu, šķērsojot Latgales etnogrāfisko robežu, iebraucam Krāslavā, kur lēni savas dienas vada neliela luterāņu baznīca. Kā iet luterticīgajiem šajā katoļticīgo reģionā? No, tad ir jautājums par to, ko mēs šobrīd saucam par reģionu. Tāpēc, ka mūsu māmuliņa Daugaviņa ir Likteņa upe, ir sadalījusi Latviju divās daļās, un arī viņa arī robeža upe bijusi savā laikā. Un to diezgan teiksim tā, garīgi, mentāli, jāsaka tā, no tādā luterāņa viedokļa var sajust.
kā Daugavas kreisais krasts, kas arī pieder pie Krāslavas, tāpat kā labais, jo abas savieno tilts. Kreisais krasts nu, ir tā teritorija, kurā luterāņus tā kā saprot vai vismaz atceras. Taču šajā labajā krastā, te, kur ir Latgales teritorija, te, jā, nu, nu, te luterāņiem nākās sevi apzināties. Nu, jāsaka tā, nemaz nav tik viegli un nav tik vienkārši, jo to tradicionāli šeit nav luterisma teritorija. Ir atsevišķi saliņas, atsevišķi draudzes Krāslavā. Tas ir ļoti īpaši caur to, ka Krāslavas luterāņi savulaik ir bijuši diezgan aktīvi. Krāslavas izglītošanas ziņā, gan kultūras ziņā, kultūras dzīves ziņā un tā tālāk. Tā tas ir bijis savulaik, bet savulaik daudz, kas ir bijis citādāk. Un šie laiki ir tādi, nu, tādi kā tie ir. Un mēs izdzīvojam. Nu, tā jāsaka. Luteriskā baznīca īsti nav tā, kurai būtu bijis kādreiz kāds uzstādījums tādu, nu, īpaši adeptu iegūšanai vai kaut kā tāda centiena nav. Līdz ar to varbūt, ka tas misijas darbs no luteriskās baznīcas puses, viņš arī nav tāds sevišķi aktīvs un tas, nu, tas kaut kādā ziņā ir slikti, jā. Bet luteriskā ticības izpratne, viņa prasa tādu ļoti pamatotu, ļoti tādu inteliģentu arī šo darbu. Nu, nepietiek ar to, ka tā skries pa ielu un vilks katru iekšā un vai piedraudēs ar elli un tad gaidīs, ka tas cilvēks beigs pie tevis glābties. Ja? Nu, tā īsti tas nebūs. Ja. Luterāņu mācītājs Latgalē. Pie tam Andis ir dzimis Kurzemnieks. Interesanti, kā nes bija Kurzemniekam ienākt katoliskajā Latgalē nesot Lutera ticību? Jā, es esmu no Tālus apkaimes, esmu no Valdemārpils, no Sasmakas. Tā ir mana dzimtā pilsētiņa, un vecāki vēl joprojām laimīgi dzīvo tur. Paldies Dievam par viņiem. Kurzeme, dziļā Kurzeme un Latgale. Kurzeme un Latgale, kā tas savienojams? Tad, kad es biju tur, man likās nesavienojamas lietas. Jo Kurzemniekam Latgale ir tomēr patālā teritorija. Un es domāju, ka vēl joprojām kāds Kurzemnieks domā tieši tāpat, kā kādreiz domāju es. Un, lai nu kur dzīvē būtu jānonāk tikai ne šitajā čukņā. Tāpēc, ka no turienes tas skats ir tiešām tāds drusku. Kurzemnieki ir pašpietiekami. Patiesībā Kurzemniekiem pārējo Latviju īsti nemaz nevajag. Nav obligāti. Nē, nu tas būs Kurzemē ir jānoskaidro, jo mācītājs saka Kurzemnieki, ka šot pašpietiekam un viņiem īpaši neinteresē ne tas, kas notiek Rīgā, ne tas, kas notiek Latgalē. Nu, tie cilvēks, kurš dzīves Kurzemē un tagad, kur tik nav vēl bijis, ir aizceļojis līdz Latgalē, tā saka, nu to vajag pārbaudīt. Nu nav tā, ka es neticu mācītājiem, pasargi Dievs, bet es pārbaudīšu. Tagad es īsti nevaru iedomāties, kā man būtu, ja man būtu jāatgriežas atpakaļ. Ir iegūtas tik daudz. Pirmkārt jau tiešām tajā nu, Kurzemnieka vēsumā un noslēgtībā šeit nevar izdzīvot. Attiecības cilvēku starpā ir ļoti citādākas. Tas ir tieši tās satikšanās atklātums, labvēlība. Baznīcai pašlaik tiek atjaunots tornis. Kurš tad nogāz veco? Torni jau mēs negāzām. Arī mūsu iepriekšējie draudzes locekļi to nedarīja. Īstenībā padomju vara to izdarīja, jo nepatika laikam, ka jāskatās pa logu uz to torni, jā, jo tur bija partijas komitejas māja pāri ceļam. Un, manuprāt, tas bija 54. Gadā, kad nojauca. Baznīca bez torņa, bet ar stadionu.
Nu, tur ir kaut kādas noteikti Eiropas Savienības līkloču projektos, manuprāt, kāpēc nevar atjaunot stadionu pie skolas, bet viņi var atjaunot ārpus skolas. Es nezinu, vai baznīcai bija noteicoši, bet es pieļauju, ka māņticīgi olimpieši vai māņticīgi sportisti, nu, viņu nav daudz pasaulē, bet viņi noteikti visi desmit pēc šī raidījuma būs stadionā pie baznīcas, jo, kā saka, tur visi spēki ir saslēgušies, lai būtu medaļas, lai izdodas. Nē, nu, ja tajā stadionā varētu notikt sacensības, es domāju, ka pasaules rekordi krista viens pēc otra, tad pirms starta ieeja baznīcā un lūdzu, tu esi rekordists. Jāatcerās Gatim uzprasīt, kāpēc tieši katoļi ir Latgales tāda dominējošā ticība vai dominējošais kristietības virziens. Būtībā tā saknes ir tādas, ka sākotnēji jau pat vienu brīdi, tajā brīdī, kad pirms 500 un nedaudz vairāk gadiem Luters pieteica šo baznīcas reformu, tad gandrīz visa Livonija būtībā gandrīz vienos vārtos bija atbalstīšo, un tas bija viens no atbalstošiem, ieskaitot arī Latgali. Bet tad pēc nu, dažiem gadu desmitiem, ja, teiksim, Latgale nonāca tādā kopā ar gandrīz faktiski visu Latvijas teritoriju lielākā vai mazākā Polijas pakļautībā. Bet tanī brīdī, kad atkal jau daļa no Vidzemes jau nonāca tā kā Zviedrijas pakļautībā, tad Latgale tiešām palika zem Polijas. Un Latgalē tiešām tika īstenota katoļu ticība ļoti stiprinoša politika. Tad mēs paskatāmies, kas tad ir šī katoļu ticība kā tāda pasaulē. Nu, tā ir lielākā reliģija, ja mēs paskatāmies vairāk nekā miljārds cilvēku, vairāk mazāk aktīvu katoļu ticības piekopēji, nu, viņi tiek uzskatīti par lielāko. Un, nu, līdz ar to mēs arī saprotam, ka viņi ļoti globāli. Un ja mēs tā padomājam, kurš tad ir vissenākais un šobrīd eksistējušais globālais starptautiskais tīkls, nu tā ir šī kristietība un tā ir katoļu baznīca. Un lai arī Kurzemes hercogiste arī bija vasaļas attiecībās ar Poliju, tur tika pieļauta šī ticības brīvība. Tad Latgale līdz ar to nonāca tādā, nu, tieši vēsturiski, ja, un tieksim, kādus nu, 200 un vairāk gadus mēs varam skatīties ļoti intensīvā tādā, nu, katoļu baznīcu atbalstošas valsts pārvaldībā. Nu, tā bija šī kopējā Polijas Lietuvas valsts. Ja. Es teiktu godīgi, ka es tevis atvedis uz vietu, kur es pats jau vairākas reizes esmu bijis. Beidzot, tu zināsi par viņu stāstīt. Nu, es tā ceru, jā, bet man arī būs kas palīdzis, tāpēc, ka šeit ir Arendols mūža, ne tikai kā ēka un ēka komplekss ir skaists, bet ir arī saimnieki, lieliski saimnieki, kas man pastāstīja daudz vairāk par mani. Un es pieņemu, saimnieks jau ir klāt. Labdien, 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 labdien. Mūžas īpašnieks arī viss turlēs. Īpašnieks, jā. Arendols mūžais esmu bijis vairākas reizes. Un tā pirmā reize bija, kad es biju tādā lauku pētījumā, un tīri man ieteica, ka tur vajag apskatīties, ka tur ir ļoti interesanti saimnieki, jā, un viņiem ir ko pastāstīt, parādīt. Nu, un tad ir diezgan likumsakarīgi, ņemot vērā, ka tie saimnieki tiešām ir unikāli, un viss tā vida, ka es tur esmu atgriezies. Nu, un šoreiz arī būtībā caur šo mūžu tu vari izstāstīt arī šo Latvijas nu, pēdējo vairāk nekā 100 gadu vēsturi. Man ir sajūta, ka šī mūža nav degusi salīdzinoši ar to, kur mēs bijām iepriekš, kad mēs paskatījāmies. Man izskatās, ka šī nav degusi no, piektā gadā. Piektā gadā, jā, nē. Un kas tad bija pa iemeslu galvā? Nu, kāpēc, nu, kāpēc tad te nevarēja pavilkt? Nu, jo Vidzemē, nu, mēs kā Vidzemnieki varam teikt… Vidzemē dega smuki. Tur nosvilināja šausmīgi daudz. Jā, nosvilināja šausmīgi daudz, bet nevar vainot Vidzemniekus tur. Jā? Jo neviens jau neies savu dzīves vietu dedzināt, tur, kur viņam dzīvoklis. To darīja federatīvā komiteja, tāda Rīgā, jā, kur 200 profesionālos teroristu, jeb revolucionāru, kā teica. Un tie tātad ģērbušies maskās, melnās brillēs, parūkās, braukāja ar diviem mauzeriem rinki. Ļoti interesants stāsts par 5. Gada revolūciju, kāpēc viņa nav nodedzināta. Ja, to arī var skaidrot ar to Latgales situāciju, būtībā gan ar mentalitāti, ja, teiksim, kāda bija, un arī to, ka tomēr tā bija savādāka nekā Vidzemē, Kurzemē. Jo nu, agrārā situācija bija savādāka un agrārā politika. Ja? Tur katram bija kaut kāds tomēr ļoti neliels zemes gabaliņš vai strēķīts, kuru viņš apsaimniekoja, un viņš bija pie tā pieredzes, ja? Un tad līdz ar to viņiem nebija tik daudz bezzemnieki, kā tas bija Vidzemē vai Kurzemē, ja? Vai arī neapmierinātie šie no liela īpašnieki, nosacīt lielie, kas ir šie vecsaimnieki, ja? Jo viņiem bija liela izaicinājuma pārdot šo savu produkciju, nebija tāds ekonomiskās grūtības. Es saprotu, kāpēc Gats man gribēja aizvest uz Arendols mūžu, viņš jau tur bijis vairākas reizes. Nu, es kā jau šajā raidījumā pārsvarā visur esmu pirmo reizi. Un no pirmais tas iespējas no ārpus vienkārši es negaidīju, ka kaut kas tāds, tik skaists, tik sakopts.
atrodas. Nu, mēs ilgi uz turieni braucām. Bet arī tā lauksaimniecības iekārta, nu, tas ir arī kā vēsturnieks esmu pētījis, skatījis. Nu, bija savādāk šeit tā visa tā sistēma kopumā. Nu, varbūt jūs varat tā saviem vārdiem izstāstīt, kā vietējais, nu, kāda ir tā starpība, nu, teiksim, ar to Vidzemi, kā tā Latgalē tad viņi bija? Tātad pilnīgi tā līta bija savaido, ka tad bija muža un sola. Sola tas ir ciems sādža. Sola sava kopiena, viņiem sava zeme, muža bija visu zemi jau atdevusi kopienai. Tātad jau vispirkta zeme bija, viņi bija īpašnieki. Jā, nu tātad zemīt netik daudz, tās šņoras, teiksim, jā. Tas, bet tas ir vismaz tavs, nu jā. Tas savs jā. Kaktiņš un stūrīts zemes tomēr jā. Bija. Nu, līdz jā. Ar to, ja tu gribi kaut ko dedzināt, tad tev tomēr ir risks kaut ko zaudēt. Nu, nu cilvēki arī droši vien sadzīvoja to sistēmu, bet nu kaut kā jā. Jā. Tā tas viss. No kā tad muižnieki dzīvoja, ja viņiem savas zemes īsti vairs nebija? Tieši Arenduļas muža, ja Brandauka, bija 150 hektāru aramzemes, lauksaimniecības zemes pļovas, 150 hektāru. Šobrīd tas nav nekas. Tas jau no tā tāda vidēja zemnieku saimniecība. Jā, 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 bet tad... jā. Jā, jā, jā. Bet viņiem bija meži. Viņiem bija 5000 meži. Jā. Arendols saimnieks Arvīts, viņš, manuprāt, Gatis beidzot bija sastaps tādu līdzvērtīgu sarunu biedru, bet vēl, kā saka, sievas uzkurināts, viņš stāstīja vēl azartiskāk un vēl interesantāk, jo nu, Gatim bija ko turēt. Bija lietas, kur Gatis arī vairāk klausījās, nekā runāja. Bieži tā nav. Un, tad teiksim, arī mēs nevaram paiet tam Gerbūņam. Jā. Tas ir Latgaļas hercega pādīvo vajavodas Jezopa Zīberga, kam šitie muža pīdera Gerbūns. Jā. Jo plāterim ir sporni viersā. Jā. Un šitam ir trejas puški, ja, bet tas ir Zībergi, vairāk tā kā Zībergu Gerbūns, bet plāteru tos trejas svītras un šitas te sleipo svītras orkano, ja, jo uz Gerbūņa nazīmē krosas. Gerbūni nav krosai uz fasādes. Mm-hmm. Krosas nozīmē lēdzens ir sarkans. Mm-hmm. Es varu maldāties, protams, ka jā, piesim, tie punktiņi sudrabs, vertikālos svītras, tāda krosa, horizontālos, tāda krosa, jā. Un tu var izlasēt kādos krosos, bet jūs nekod nazīmē krosos. Mm-hmm. Un šitie bija tik slinka tauta, ka jī tik bija slinka, ka nevarā paēmt akmeni un nu, nosist to Gerbūni. Nu, Gatis un Arvīts Arendols pilī muižā arī izteica tādu lietu, par ko es nebiju domājis, bet tāda sazvērstības teorija, kā Ulmanis līdz tam brīdim, līdz apvērsumam, nu, viņš ir turējies pie varas, ievēlēts pateicoties Latgales katoļu balsīm. Un Latgales katoļiem savukārt viņš nedaudz viņus tā kā atbalstījis un stimulējis, dodot saviem vēlētājiem vai tādiem ministriem zemes Latgalē, lai viņiem būtu šis atbalsts Latgales katoļu tajā kopienā. Tad, kad ar šo atbalstu ir bijis par maz, es saprotu, tajā brīdī ir noticis Ulmaņa apvērsums. Nu, tā man vismaz Gatis mēģināja stāstīt. Izklausās loģiski, bet noteikti, ka vēsturnieki vēl strīdās. Ļoti iedvesmojuši ir arī stāsts par esošiem saimniekiem, ja, kas tur ir pieķērušies un saviem spēkiem būtībā lēnā garā 20 gados ir tur pacēluši. Un būtībā, es teiktu, viņu izveidojuši pa tādu ļoti unikālu nacionālu un es arī teiktu Baltijas līmenī tādu kultūru vēsturisku pieminekli, kur nu, ne tikai mūsu valsts, bet ļoti daudziem turistiem, kas būtu ļoti interesants. Gribētos noskaidrot un saprast, kā var nonākt līdz tam, kad mēs tagad dzīvosim muižā, kuram bija tā doma vai kā, vai tas bija tāds jau sapnis, vai mums būs muiža? Tas saistīts ar manu biedniebu, jo es dzīvoju Alsika muižā. Alsika es biedzu pamatu školu, un tie muiža palikusi man tā kā varbūt biedniebas atminis, jo un mēs staigojam pa tom visam telpom, pa dorznīka mojam, pa tiem žūgiem lūžņiem, ja, pa tom pazemes ejam, staigojam tos stostus dzirdējam, ja. Un tas laikam kaut kur bija viesturiskais palicis atmiņā un arī skolotoji bija daudz stostu tajā laikā. Nu, protams, ka varbūt negatīvā nozīmē par baroniem.
bet tur bija dzīvi līdzinīgi, kuri bija vēl pie barona strodoši mūsu laikos. Mēs obligāto literatūru bija lika lasāt par to Alsiku mūžu. Bija tāds Valdemārs Branks rakstnieks, jā, puiku gadu alūksnī. Un tas viss bija aprakstīts, un mēs tam vidī dzīvojam, un mēs to, ko lasām tam obligātie literatūrā, mēs to visu izjūtām, tos visu dožnīka mojas. Un tas laikam bija tā palicis to viesturisko, man gribējās to viesturisko telpu. Par šiem 20 gadiem, ko ir izbijies, kas ir tāds lielākais lepnums, tā pirmā vieta, ja atbrauc viesas, uz kuriem jūs vedat šitiem? Nu, es tā negribētu nodaļāt, bet tiksim, es lielokīs gandarījums ir tikai filmēta filmā, Pilsēta pie upes. Jo arī uzsaukot tu visu, es tā domāju, agro vēlu tu uzņemt filmu, es tā domāju, jā. Jā. Un lai tu uzņemtu, vajag, tiksim, no to attiecīgi no, izveidot, jā. Un es nebiju kļūdījies, un īpaši atbraucu pie manis, man nevajadzētu, tiksim, meklēt, reklamēties, vot, brauc manis, jā. Man tie viss ir, jā, bet vienkārši cilvēki paši atbrauc, un patiecam, mēs te gribam filmēt, tad tas tāds darba novērtējums. Protams, ka vītēji to nenovērtē, jā, bet novērtē mākslas pasaulē, jā. Antona Kūkoja gleznas, es saprotu, viņš arī Latgalē zināms un ievērojams vīrs, es saprotu, tu esi viņu saticis un arī vai? Jā, man arī senči no vienas puses, no tava puses, no nautriniem, jā. Jā. Un es jūs atako kultūru viesturis muzeja Rāzekni, un es saku, Anton, brauc da mani, es saku, es braukšu. Es atbraucu divu vasaras, tā. Mēs izdzīvojam, mēs braucam pa Latgaļi. Iztāds bija, nu, unikāls cilvēks. Mēs aizbraucam uz kaut kādu mūžu, tieksim, vai skolnu, vai višķi baznieca kaut kur tur. Es saku, apturi mašanu, apturi. Es tā paņem bloknotu. Tā kā, nu, fotografēju tā atzīmē. Saka, braucam toļā kaut ko. Izapatiko, es kaut kāds parks, jā, tieksim, ambeļu mūžas. Es bloknotā. Un tad atbraucu šeini. Sāstās. Jā. Pie Malberta. Un... Jau no šīm piezīmēm jau, kad no šīm piezīmēm. Es dobā nesēdā, teiksim, tur kā tie nu, stundiem. Un jām pīteka, ka es tā kā ar acīm nofotografēju. Tās gleznes, kas ir zīmētas, kur šī mūža ir zīmēta, tur viņš arī tā kā no piezīmēm, vai tur tad tu ļauj viņam un Hubertu sēdēt? Nikur. Nikur? Arī Nikur. Tāpat no piezīmēm? Bīži vienīs pat man prasā, kā izskatējās. Jā. Pēc kā kapliči izskatējās. Nā, es jām saku taidā, ostaņu stīvrim, tika augstā ar taidā. Jā, un zīmē, jā. Baznīca ir no koka, bet es jau drīzāk jūtos tā kā šobrīd mēs tā kā mēģinam ieņemt kādu cietoksni. Diezgan ir kukā. Un tāds švakāks baznīcēns nemaz augšā netikt. Tā iepriekšējā naktē es tā labi nosvinējies. Tu nemaz nevari tikt iekšā. Tas nav dress codes un tas nav kaut kāds cits covid codes, ja, bet nu, vienkārši tu nespēji fiziski uzkāpt. Nu, līdz ar to tas nepienākās. Tā, jādozreiz. Šoreiz tev pa priekšējā nesam. Un es pirmo reizi redzēju tik lielu koka baznīcu, es nebiju gaidījis. Un arī man es kāpēc likās, ka koka baznīcā ir jābūt tādā klasiskā latviešu brūnā koka krāsā. Kaut kādā tiešām negaidīts kaut kas. Un zvanu tornis. Arī ne tur, kur es viņu gaidīju, vienkārši ļoti daudz lietas, kā parasti savā galvā uzbur. Nu, mēs braucam uz koka baznīcu. Nu, labi, mēs braucam uz koka baznīcu, un tad tev aizved... Man tur aizved gads. Šitā? Oh. Jā, nu, arī tā baznīca, kas Brīvdabas muzejā kaut kur, man liekas, no šī apvidus reģiona nāk, es tur precīzi neatceros, bet, nu... Nu tā viņa kaut tik pie vēl vienas baznīcas uzmūrēja mūri, jā? Nu, jā. Tas jau nemaz nebija tā, kā aizved un tukša vieta. Jā, no Bornes baznīcas stāsts ir gan interesants, ja mēs paskatāmies no tādām vairākā pusēm. Pirmkārtām tas ir tāds ļoti redz gadījums, kad iepriekšējā baznīca nav vienkārši pazudusi, nodegusi vai sabrukusi, bet nu, viņa ir nokļūsi kā daļa no kultūra vēsturiskā mantojuma Brīvdabas muzejā.
Un arī tas, ka nākamā baznīca, lai arī luterāņu draudzē un ar visiem izaicinājumiem un Latgalē, bet tomēr viņi ir visu šo laiku eksistējusi. Tā kā vienmēr visās vēstures gaitās vienmēr ir kaut kādi izņēmumi. Nu, šis lielisks piemērs tam, ka mēs nevaram visu likt vienā maisā. Dien. Dien. Mēs gribētu kaut ko vairāk uzzināt. Jā, Gatis. Ļoti patīkami. Priekstriks aigars. Mūs interesē gan tādas pavisam lielas lietas par ticības nozīmīgumu Latgalē un pat nonākot līdz tam, nu, teiksim, arī par šo konkrēto baznīcu. Tā kā mums ir ļoti plaša perspektīva, tā kā jums ir kāds pāris dienas laika, tad mēs labprāt par šo varētu parunāt par visu, vai ne? Tev noteikti arī kādi jautājumi. Man arī būs, jā. Jā, bet mēs varbūt varam iesākt ar šo, nu, izskatās gan senu celtne un iespaidīgi, un pamatmateriāls izskatās koks. Koks, jā. Un nostāsti liecina, ka sākotnēji vispār bez nevienas naglas ir celta baznīca. Visus koka tapiņām, nu, protams, laika gaitā atjaunojot kaut ko, pielabojot, tad jau ir tikušas izmantotas naglas. Un ir arī nosās, ka patiešām ir bijis domāts dievnamu celt Rušonas ezera viņā krastā, tur Pilskalnā. Bet ziemā sākuši sagatavot dabūmu materiālus, un uz salas ir cirtuši ozolus, un nostāsts liecina, ka stāsta par to, ka zirgi esot satrūkušies no kaut kauna ar visiem tiem baļķiem pāri ezeram devušies un nostājušies šeit, šinī kalnā. Un apstājušies, un nevietas nav kustējuši, un tad tā bijis uzstāt kā zīme, ka tomēr dienums jāceļ šeit. Mums šo ideju vajag iedot Rīgas domē, nu viņi pa to koncertu zāli šobrīd, kur būvēs, tur vai šeit. Reku, vajag zirgus, vajag baļķus, kaut kādus materiālus, vai nu, kur būs kur zirgs apstāsies, tur arī būs. Jo, nu, savādāk, nu, cik var vēl garumā, nu, es kā nedaudz mūziķis, es tomēr gribētu, ka, nu, vismaz mani kolēģi, kas turpina karjeru, varētu uzspēlēt. Tā kā, nu, šis ir tā ļoti iedvesmojošs piemērs, jā. Un... Gribēju prasīt ienākot šī pasaulē, savot, ka mācītāji uzreiz nepiedzimts 40 vai 50 gadī, kā mazs puika, piemēram, es nezinu, kurā brīdī tu izlemi, ka tu iesi šo ceļu, vai ir kaut kāds mācītājs kā piemērs, vai es nezinu, kaut kāds status, vai, nu, kad mācītājs Latgalē, tas ir tā, nu... Ja katram tas stāsts droši vien būtu savs, bet manā gadījumā es piedzimu ar to. Jā. Tas gan. Jo pēc vecāku nostāstiem, tad, kad es tiku kristīt šeit baznīcā, nestāts jau bija man vairāk mēnešus jau tāds. Un priesteri, esot raustījis aiz stolas, kas ir priesteriskās varas simbols. Un priesteris bija gados vecs, un viņš arī tā teicis, nu dēls sauc liels, es jau esmu vecs, drīz jādodas mūžībā, bet izaugs liels un būs mācītājs manā vietā. Jau, tad. Tik pravietiskus vārdus teica, jā. Un tad es atceros arī, ka ar veco mammu šeit gājām baznīcā pēc dievkalpojuma, nu, sievas jau vienbēca. Nu, tu, Dēlīna, laikam būsi mācītājs, uz ko es teicu, jā. Aigars Bernāns mūs bija uzaicinājis uz savu dzimto baznīcu, tas baznīca, kur viņš kristīts. Man patīk arī tas stāsts, ka viņš jau tur kristību laikā izrādījis interesi par mācītāju, kurš tajā laikā viņa kristīja viņa apģērbu, un jau it kā jau pat nolemts, kad jā, šeit būs nākošais mācītājs. Arī tāda stereotipa man likās, nu kā mazi puikas, kā viņi izdomā Latgalē, ka viņi būs mācītāji. Man līdz šim likās, ka nu, tas ir tāds cienījams amats, un tad, kad tu tāds mazs puikas, nu tur ugunsdzēsējs, policists, un man šķita, ka nu, Latgalē varētu būt, ka trešais, nu ka mācītājs varētu būt tas. Un tad tām vārds pa vārdam es sapratu, ka tomēr dēļ statusa laikam par mācītāju neviens nekļūst, vismaz ne Aigars. Pēc identitātes mēs visi esam kristieši, tāpēc ka kā mēs uztveram labo un ļauno? Nu, mēs uztveram pēc baušļiem, pēc tiem principiem, kas ir ielikti tur. Un mēs varam teikt un noliek, ka nē, bet tas, kā es uztveru dzīvi, kaut ko darot, pats vai skatoties, ko cits dara, tev tur nebūs tur zakt nokaut vēl kaut ko darīt, tas tev nāk no turienes. Nu, 19. Gadsimtā viens ārkārtīgi sarežģīts posms Latgalē. Tur ir jau uz ļoti ilgu laiku, jau no 19. Gadsimta 60. Gados tiek likvidēta šī latīņu rakstība. Un tas līdz pat 1904. Gadam. Ļoti, ļoti ilgi. Un līdz ar to tanī laikā ļoti strauji palielināja šī plaisa starp izglītības starp pārējo Latviju un starp Latgalu, kur tiešām no Latgales bija viena brīdi, kad ļoti retais, ja, un lielākā daļa no latgaliešiem
savus bērnus nesūtīja skolās un ļoti strauji pieauga analfabētisms. Diemžēl, nu, bet tā bija uzspiesta politika, tāpēc ka Latgala tika uztver kā daļa no Polijas, kur bija nemieri, ja Polijas sacelšanās, un tāpēc šis tika aizliegts gan tiksim Lietuvas teritorijā, gan arī Latgalē. Un tā galvenā doma bija tāda, aizliegsim viņiem runāt latgaliski un poliski, pārtaisīsim viņus pa krieviem. Jā, bet tieši pateicoties šai katoļticībai, jā, baznīcai, es domāju, to izdevās, nu, faktiski, nu tas viņam neizdevās. To nevajag rakt tālu pagātnē. Savā bērnībā es atceros, ka arī tad, kad es gāju baznīcā, priestaram bija biblioteka, kurā bija trimdas latviešu izdevumi, un tāpat ir latgaliešu literatūra pieejama. Jā. Baznīca, kā saka, kā dzīvot pareizi un tā, bet ka Latgalē katoļu baznīca ir palīdzējis saglabāt arī pašu latgaliešu valodu. Jo noteikti, ka latgalieši to zina, bet mēs Vidzemē nezinājām, ka Latgalē dievkalpojumi notiek latgaliešu valodā un ir notikuši latgaliešu valodā gan tad, kad Ulmanis centās nedaudz dažādi mīcīt un apspiest latgaliešus gan padomju gados, visu laiku latgaliešu valoda baznīcā ir skanējusi. Un tas ir tā, ka man tas bija jaunums. Es domāju, tas ir arī, kāpēc latgalieši vēlējās tik daudz tomēr sekot šai katoļu ticībai, jo tā bija vieta, kur tu vari sapulcēties un runāt latgaliski, un tu, kur tevi uzrunā, nu varas pārstāvs vai ticības pārstāvs latgaliešu valodā, ko savukārt, nu, ne tu varēji redzēt ziņās īsti oficiālajās no Rīgas, ja, vai no Maskavas, vai no kurienes, ja. Nu tas jau viss bija pavisam savādāk, un tas viņiem ļoti palīdzēja. Nu visos laikos, es nezinu, tur noteikti man varēs papildināt, bet visos pēdējos pat 100 gados, tā, nu varbūt pēdējie 10 gadi, nē. Bet ir bijuši mēģinājumi pat pēc Latvijas valsts dibināšanas kaut kā mazināt to vietējo identitāti, nu, uzspiest to latviskumu. Man godīgi sakot, kauns lasīt 20. 30. Gados atklāsmes. Tā ir pavisam jauns dialekts izveidojies, ja tur poļu krievi ietekmē. Es atvainojos, ja tas bija jauns dialekts, kāpēc tagad 100 gadu laikā pēkšņi visi šeit nerunā latviski. Nu tad es teiktu no zinātniskā viedokļa murgi, ja, sarakstīt, bet tie ir politiski angažēti, ja. Tas pats notiek visu padomju laikos visu laiku, ja. Un tā kā, nu, tagad pēdējā laikā tas ir atgriezies, un arī šiem vēsturisko zemju likumu, jā, tur ir uzrakstījis, ka drīkst tiešām lietot, drīkst lietot uzrakstos. Drīkst. Paldies! Nē, bet visu laiku lietojām, tagad drīkst. Nu, jā, bet tam ir milzīga nozīme, ka, nu, 100 gadu laikā, es atvainojos, Latvijas valsts ir nākusi pie prāta, jā. Nu, un sāk šo lietu uztvert kā vērtību, jā, nevis kaut kādu apdraudējumu. Nu, tam ir milzīga nozīme. Nu, tā kā, un tur mēs esam šāvuši vai nu ko, bet kā latgaļu valoda mani apdraud, es neesmu izjūtis nereiz. Problēma bija kāda, ka, nu, ir dibināta jauna Latvijas valsts, un dažas lietas mēs gribējām pārliek vienkāršot. Un tā Ulmaņa ideja bija tāda, ka viņš gribēja veidot tādu latvisko valsti, vairāk nacionālu, un noardīt visu, kas ir atšķirīgs. Mm-hmm. Piemēram, Rīgā viņš bija uzēdies arhitektūrai vācu, un gadarīs visu vecrīgi nojauca. Bija plāns tāds, ja, nu sāk jau kaut ko jaukt, tai uzbūvē skaistās latviskās celtnes, ja, kuras es subjektīvi pa skaistām neuzskatu, piemēram, tā finanšu ministrija, kas ir vecrīgā, ja, bija ideja pie Doma baznīcas ar ļoti daudz mājas no uztaisīja laukumu, ja, bija ideja vācisko arhitektūru projām, pa tām mūžām, kur mēs staigājam, ļoti retai bija kaut kāds arhitektūras pieminekļa status, tā arī senā mēs būvējam savu latviskumu. Jā. Un daļa no šīs latviskuma programmas bija arī tā, ka, nu, arī kas tur tā latgaliešu valoda, tādu mums arī nevajag, te arī mēs taisīsim visu pa latviskumu, vietvārdu latviskošanu, uzvārdu latviskošanu, nu, Nu, es teiktu, nu, tas ir tiešām barbarisms bija. Ja mēs tā paskatāmies, mēs iznīcinājam tik daudz no šīs kultūra vēsturiskās identitātes, ja, nu, teiksim, nu, kaut kādas, piemēram, uzvārds Freibergs, ja, mēs viņu uztaisījām, nu, par Brīvkalnu, piemēram, ja, nu, latviskojam, ja, vai arī pat vispār iedevām kaut kādu citu, vai kaut kādiem tiem māju nosaukumiem, kas ir no ar ļoti senu izcēles, mēs viņu vienkāršojam, tur Zaķi, Lāči, Vilki, ja, tur Bērzi, ja, tur To, ka Ulmanis ir mēģinājis, vai Ulmaņa laikos ir mēģinājis latgaļu valodu nedaudz ierobežot un apspiest, es biju dzirdējis, un tieši viņš jau arī Gatim prasīja, kāpēc. Nu, tas attaisnojums Gata sniegtais arī tāds. Nu, no šodienas skatu punkta liekas, nu, man, es nezinu, kā var traucēt latgalieši vai latgaliešu valodu, kā viņi var kādam traucēt, es tiešām nesaprotu. Tas ir interesanti. Un turklāt, kā jau es teicu, Es saprotu to valodu, es varu rakstīt CV, ka es saprotu vēl vienu valodu.
Mums noteikti ir jāatcerās, kāda bija situācija 20. Gadsimta sākumā, ap to brīdi, kad parādījās vairāk un mazāk šī apziņa arī latviešu sabiedrībā, ka vajadzētu tā kā domāt par Latvijas valsti, varbūt par autonomiju, ja, kultūras autonomiju vispirms. Bet uz šo brīdi ir tā, ka tīri starptautiski un pat daļai Latvijā Latgali vairs neuztver kā daļu no Baltijas. Latgali ir jau ļoti ilgstoši bijusi šajā Vitebskas guberņā, un tur jau parādījusies savu šī mentalitāte, jā, cita veida ticība, un pat tiešām modelējot kaut kādas nākotnes perspektīvas, un, piemēram, vācieši, tā, ka viņi plānoja veidot šādu Baltijas valsti, tad viņi tur iekļāva Igauniju, Vidzemi, Kurzemi ar Zemgali, bet Latgali palika ārpusē. Un tāpēc bija ārkārtīgi svarīgi šajā 1917. Gadā jau pavasarī, kad bija šis Latgales kongress, kur Latgales kongress ļoti konkrēti un skaidri pateica, ka viņi sevi redz kā daļu no pārējās Latvijas. Tanī brīdī nerunāja vēl par politisko, bet tas bija vairāk domāts par tādu, es teiktu, par kulturālo vienotību, ja, ka tā ir vienota teritorija. Un es domāju, šim Latgales kongresam tāpēc ir ļoti, ļoti liela nozīme vispār šai domāšanas, tempa palielināšanā, ka mums vajag savu valsti. Ja jums liekas, ka atrodoties kapiņos, tālāk vairs nav kur, šeit ir kustības saraksts. Rīga, Daugavpils, Aglona, Voguļi. Kapiņos vēl viss nebeidzās. Bet vieta atpūtē ir atrast ideāli. Pietura, kapiņi. Pēc dažu baznīcas apmeklējumu, es domāju, tās jau tādas tīras saistītas lietas ir. Jā, nu, jā. Tā kā, nu. Jā. Bet nu katrai vietai savu vēsturi. Katrai vietai. Nu šeit protams, arī savu pārsteigs, vēsturi. Tu man pārsteigs, ka tu arī zini, iespējams zini arī kapiņu vēsturi, kāpēc šāds nosaukums. Nu, es tiešām domāju, ka tam varētu būt saistība ar kapiem, jā, un šeit dzīvoja gana daudz vecticībnieki, tad nu, tie ir cilvēki, kas Latgalē ienāca. Nu, tā mēs varam teikt kaut kādos nu, pēdējos nedaudz vairāk kā 300 gados. Nu, tad viņi glābās no ticības reformas, kas notika Krievijā, tobrīd tā vēl nebija Krievijas teritorija, tad viņi glābās šeit. Nu. Jo, nu, kā vienmēr sabiedrības lielākā daļa pieņem visu, ko tev liek darīt. Nu, tev liek kļūt pa komunistu, tev liek kļūt pa katoli vai pa protestantu. Lielākā daļa vai nu sakoši zobus vai nē, bet ir. Bet nu, ir viena daļa, kas pretojās kaut kādā veidā. Un tad vai nu tie ir bēgļi, kas dodas projām. Un šajā gadījumā viņi tā kā negribēja mainīt šo ticību, kas bija tā kā nu, ierosināta ticības reforma. Tad viņi meklēja alternatīvas kaut kur. Nu, protams, ja tur Krievijā bija represijas, tad viņi te bija viena no tuvākām vietām, kur viņus arī lika mierā vairāk vai mazāk. Un šeit viņus arī tā uzņēma un viņi iedzīvojās? Un... Nu, viņi tādās savās kopienās dzīvoja, tādos ciemos ir Latgalē vietas, kur vispār purvi, riņķi un ir vienkārši sala, ja, kur viņi ir. Vai, nu, viņi tādās vietās dzīvoja. Nē, nu, kapiņu pats nosaukums jau vien ir, man liekas. Tā lingvistiskā programmēšana strādā, es saprotu, tas ir bijis stipri lielāks miests kādu brīdi atpakaļ, un tagad nu, kapiņi praktiski neviens vairs nedzīvo. Un ļoti interesanti bija kapiņos meklēt kapus, jo sanāk, ka tu kaut kādā tādā maziņā kaut ko meklē, kaut ko lielu. Nu, atradām, kapiņos ir kapi. Ko jūs varat pateikt par Latgali un latgaliešiem? Kopumā Latgalē, manuprāt, ir ļoti spēcīga identitāte. Latgalē tas būtiskākais, protams, ka sava šī, te es teikšu, valoda. Bet tas, kas man liekas ļoti interesanti, un kas ir šis te ir katoļu baznīca un etnogrāfiskais, un tas, ka abas šīs lietas ir vienlīdz svarīgas, un tas, ka Latgalē tas tiešām ir ļoti dzīvs, un tas, kas interesanti ir tas, jā, kā es tā nebija aizdomājusies, bet ka tieši tā latgaļu valoda ir saglabāta cauri gadiem, pateicoties tieši baznīcai ar baznīcas tekstiem, un tieši tur viņa ir saglabāta. Protams, mēs redzam šo ļoti lielo baznīcas lomu, ko jau pieminēja. Un kas ļoti interesanti arī, ka caur šo baznīcu ne tikai šī valodas aspekts un varbūt šis kaut kāds arī piederības un sākņi, bet arī starp citu eiropeiskā identitāte arī ienāk caur baznīcu, jo tomēr jezuīti ir ļoti daudz darba ieguldījuši, lai apgaismotu šos Latgales ļaudis un nestu izglītību un gara gaismu Latgalē un arī šiem katoļu arī šie ievērojamās personas, viņas arī ir lielā mērā saistītas ar Eiropas šo telpu.
Un viņi vēl ar vienu interesantā kārtā jūt pat šo atgriezinisko saiti no tiem cilvēkiem, kas ir devušies prom, un viņi atcerās šīs savas dzimtās vietas, dzimtās baznīcas, un ziedo kopīgām labām lietām. Mēs varam paskatīties, nu tas ir šāds katoļu zars, teiksim, viss tuvāk ziemeļos, vispār tādā Eiropas mērogā, ja mēs tā paskatāmies. Ir kaut kur tāds katoļu tāds... Vēl vairāk uz Ziemeļigauņiem jau vairs nav tur. Nu, tagad es tikko to pateicu, man jāsāk domāt, ka tiešām Latgale ir vis tālāk tāds izvirzījums, ja mēs varētu teikt, jo no reformācija tas ir tātad viss, kas aiziet visu Skandināviju, viss, jā, nu. Anglikānisms arī tur, nu Skoti varētu pretendēt, tad mums jāskatās, jā, nu, teiksim tā, nu tas ir tādī galā, bet nu mūsu galā, es domāju, ka Latgale pilnīgi droši, jā, tā kā, nu, Skotus mēs varam nepieminēt, jā, pārējais jau viss, tad mums ir, jā. Vai es pareizi sapratu, mēs esam pa vidu starp kultūras nams, es nezinu, vai var teikt vecais. Nu, jā, bet nu esošais arī. Esošais, joprojām esošais kultūras nams un Latgales vēstniecība Gors. Absolūti taisnība. Mums ieteica, ka tu esot liels Latgales patriots, tu zinot visu, visu, vai vismaz uz mūsu fonu tu zini stipri vairāk nekā mēs. Centīšos. Pirmais jautājums – Antons Kūkojs. Jā. Pazīstams, jo mums teica, ka viņš ir… Jā, pat ir bijis tā, ka es esmu dziedājis ar Antonu Kūkoju uz skatuves. Tas bija kādos 89. 90. Gads Daugavpils rajona. Kultūras nams Vārpa. Jā. Tur bija kaut kāda dzejnieku sabūšana, pēc tam ļoti jautra balle līdz pat 5 rītā. Jā. Un tad kaut kurā periodā, es domāju, diviem ap trijiem naktī uznāca uz skatuves tomēr Jānis Kūkojs, un tad mēs dziedājām šādi. Tāds jau es esmu, mauc mani stābuļē. Es tālāk, jā, tāds jau es esmu, mauc mani stabulē. Viņš arī tāds, nu, kaut gan bija kupls liela auguma, bet viņš ar savu dvēseli varēja caur katru stabulu iziet cauri, un viņa dzējiet tiešām ir tāda, ka, nu, pieņemam. Vēl viena dziesma, kuru arī es zinu, ka tava grupa Baltie Lāči izpilda tik skaidra valūda. Jā. Tā var viņu uzskatīt par tādu kā vienu no Latgales diždziesmām, varbūt pat himnu vai? Nu, jā. Nu, jāsaka, redz, mēs esam tiešām šajās krustcelēs starp kultūras nam un Goru. Jā. Un šeit kādreiz notika Latgales mūzikas televīzijas festivāla. Ja? Un šī dziesma skaidro valūdu pirmo reizi tika ierakstīta gan video, gan audio versijā. Jā. Un viņa tautai kļuva mīļa. Mēs kaut kā jaunieši būdami dabojām tās notis rokā. Un, protams, izveidojām ar kori vispirms un tad atsevišķi ar orķestri Daugavu. Un viņa tiešām 91. Gada 24. Jūlijā šeit Rezeknē noskanēja kā fināla dziesma, kas arī deva to nu, tādu pacilātības līmenis. Man liekas, tajā likās, nu, rīt no rīta viss būs tā kā šodien. Visiem likās, tu daļ mums atnāks brīve, tu daļ būs skaistums, un mēs varēsim uzelpot, dziedāja poļi, bija krievi, ebrie, visi bija visi vienādi, visi tiecās tikai uz priekšu. Ah, mums būs brīve. Tagad tiešām latgaliski dziedāt ir stilīgi. Jā, mums ir reps, mums ir tautumeits, kas kaut ko dara latgaliski. Nu, viss spektrs, un tagad tas ir stilīgi, viss ir. Bet kurā brīdī tas tiešām nu, kļuva tā, nu, stilīgi, jo es atceros, nu, kaut vai tajā pašā padomu, es pat godīgi sakot, nereizi nedzirdēju, ka kaut kur, kaut kādā veidā tiek, vai nedod Dievs estrādē, vai kaut kur parādītos topā dziesas, vēl kaut kur. Nu, kad ir kaut kādas tādas sajūta, ka bija kaut kāds lūzuma punkts vai kaut kā, nu... Lūzuma reālais punkts no vēsturiskā viedokļa, man jāsaka, tā 88. 88. 89. Gads pagājušā gadsimtā, kad mēs kā jaunieši, mēs braucām uz Franciju un ar lauku kapelu Rakari uzstājāmies Francijā veselu mēnesi, un tad bija tas periods, tas tāds duļķainais laiks, kad nu, mēs īstenībā visi gatavojāmies klusībā palikt tur, ja nu kas, bet tās dzimtenes ilgas visiem bija tādas, ka tās sarkanās parastās pases bez ārzemju pasēm. Mēs ieslēpām atpakaļ čemodānos un atbraucām visi kā viens uz mājām. Viena ļoti interesanta lieta, kas ir jāpiemin, ir tas, ka ja vēl kaut kādā, nu, 20. Gadsimta sākumā viens otrs šaubījās, kur tad ir Latgale, vai tā ir Eiropa un Baltijas jūras reģions vai nav, tad, ja mēs patinām nedaudz to filmu atpakaļ,
tad viens ir brīdis 18. Gadsimtā, ka mēs varam runāt par to, ka Latgala ir daļa no Eiropas, bet savukārt Vidzeme ar Rīgu nav. Un tas ir brīdis, kad Pēters I uzvar karā Kārli 12. Un 1720. Gadā pēc Nīštats miera līguma, tad visa Vidzeme ar Rīgu nonāk Krievijas impērijas sastāvā. Tātad, nu, tā ir Krievija. Savukārt Latgala vēl ilgstoši līdz Polijas otrai dalīšanai, līdz pat tā paša gadsimta 70. Gadiem, tātad vismaz 50 gadus ir daļa no Polijas. Un ja mēs paskatāmies, kas tad ir Eiropa, nu Polija ir Eiropa. Līdz ar to šī robeža paivieksta varētu savā ziņā nosaukt par tādu Eiropas ārējo robežu, bet tā Eiropa atradās Latgalē. Un savukārt tā Krievija jau bija Vidzeme. Tā kā un tas ir ļoti ilgs laika posms, tie ir 50 gadi. Tā kā es teiktu, ka nu, tā vēsture ir ļoti interesanta, ja, un reizēm mēs nezinām kaut kādu šādas nianses, ja, kas liek mums izdarīt kaut kādas nepareizas secinājumus. Bet par valodu es vēl pieminēšu, ziniet, ka tomēr tas latgaliskais nav tā, ka viņš nebija kāpis uz augšu. Varbūt šodien aiz tām publiskajām uzstāšanām un katrs grib līdzi sev pavilties šim te skaļumam. Īstenībā šajā situācijā, lai saglabātos tā latgaliešu valoda, visvairāk bija jāpateicas baznīcai, vecmāmiņām, babiņām, nu jāsaka mammām, kas gadu gaitā ir turējuši šo valodu mājās. Ar bērniem runājuši, ar kaimiņiem runājuši. Pats interesantākais, paņemsim, es varu stāstīt par savu ģimeni. Mēs ar mammu, babiņu un māsu dzīvojām dzīvoklītī, kur savā starpā runājām latgaliski. Tiklēc aizvērās dzīvokļa durvis, mēs runājām ar kaimiņiem latviski. Pat neskatoties uz to, ka viņi dzīvoja blakus dzīvokļus un arī runāja latgaliski. Andriš ļoti skaisti salika pa plauktiņiem tās divas lietas, kas ir saglabājušas. Latgaliešu valoda, baznīcas un vecmāmiņas. Tie ir bijuši tie pīlāri, tikai divi, it kā zemi tur trīs ziloņi, bet latgaliešu valoda līdz šim turējusies uz diviem un ir noturējusies. Ja man vēl jautājums par ballītēm, es tev ir tā ieskicēju to visu. Man liekas, tev ir pieredze, tu esi spēlējis ballīti visos Latvijas nogados. Pie kuras dziesmas sāk dejot Kurzemē un kur sāk ātrāk vai ir kaut kādi tādi vērojumi? Tas nav ballīšu specifikas. Nu ballīšu specifika tas nav tā noteicams, tas ir ko cilvēks, jāsaka tā ir īsti, ko cilvēks grib nākot uz balli, ja viņš grib apūsties, tad īstenībā uzreiz no pirmās dziesmas viss aiziet un gan Latgalē, gan Kurzemē, gan Vidzemē. Acīm redzot Baltie Lāči, viņš tik labi spēlē, ka viņš jebkurā novadā kā sāk spēlēt, tā visi dejo. Man savukārt visticamāk, kad man likās, ka tas ir saistīts ar vietējo mentalitāti, acīm redzot, man vienkārši jāmācās spēlēt nedaudz labāk. Tā kā, jā, man Baltacis man nogrieza to sajūtu, ka tam ir saistība ar kaut kādiem vēsturiskajiem novadiem vienkārši. Ja ir labi, tad visur tevi pieņem. Nevajag uzskatīt, ka tikai Latgalē šeit vienmēr kādās ballītes vai kāzu būšanās vienmēr nu, sakaujās vai vēl. Nu, īsti vienmēr es jums teikšu tā, ka mūsējie, kad atbrauc no Vidzemes puses, no Rīgas, kad mūsējie uzreiz tādi kārtīgi, jo mammas ir un babiņas nostar, uzvedies kārtīgi, tur ļauts, nu Rīgas atbraukš, es ir kārtīgi. Puikas turās. Un pirmie, kas sakaujās savā starpā, Vidzemnieki. Ne. Un tad mūsējie iet glābt viņus, un tad sākas kopējies, jo tāpēc nevar saprast, kurš par kuru un kāpēc bija. Nu, bet tas ir tā kā nu, piedienās, ik pa laikam to nu, vajag, lai nu. Nu, lai iestrākt cilvēkam iekšu. Nu, pa pēdējiem 20-30 gadiem, ka mēs varam runāt par tādu no Latgales identitātes renesānes, ka to arī atzīstam pārējiemēs Latvijā. Mēs priecājamies par to, ka dziesmas tiek dziedātas latgaliski, rokmūzika, ja tu reperi vispārējais, ja valoda vispārējais, un tagad jau mēs to atzīstam. Līdz galam, protams, mums ir grūti pieņemt, varbūt šādās tādās situācijās, ka tā ir līdzvērtīga. Ja, bet nu, mēs, es domāju, nu, man personīgi šķiet tā, ka tiešām tā valoda, kurā māca savu bērnu, sāk mācīt, ja, un ar viņu runāt, un tā ir valoda, tas nav dialekts. Ja, un šajā gadījumā mēs redzam, ka tur ir ļoti konkrētas atšķirības starp šo, kā runāt Latgalē un kā runāt pārējā Latvijā. Es domāju, ka tā mājas sajūta, tas zemes plecs, kas ir apkārt, šie ezari apkārt, tas viss, nu, uz katra stūra, kur nepaskaties, tur ir ūdens krātura, tu vari apsēsties, veldzēties un domāt, nu, labākas domas. Un bieži vien aiz tās skriešanas Rīgā visi uzskata, ka viņi ir pasaules gals. Viņi ne tikai par Latgali, viņi vispār neredz, kas notiek Latvijā summā. Un tāpēc ir tā,
nu, tā gozēšanās, kad cilvēki nu, drusku zemāk jānokāp, kā mans kaimiņš, kad es saku, ka es pārāk, nu, es saku, vecīt, šito lietu, es taču, nē, viņš saka, paliec mazāks. Nē, es saku, nu, es tiešām, viņš saka, nē, paliec mazāks. Nu, es saku, labi, lai tā notiek. Un tad viņš, vat redzi, tagad tu visus cilvēkus labāk redzi, kad tu esi kopējā ar vienā līmenī augumā. Tas varbūt dumjāks salīdzinājums, bet loģika tajā ir. Nevajag no augšas skatīties uz cilvēkiem, zemāk nokāp, esi tuvāk pie cilvēkiem.